Sveicienas ātrums jau pie LMT, bija televīzē. Šodien mēs esam ciemos pie būtībā YouTubera, Tomas Cīruļa. Tagad jau jā. Kā var cilvēks dzīvot kaut kur koknesē, nomalē, kļūt par YouTuberu, kurš savā aprindās būtībā ļoti zināms? Un izmanto nevis tagad filmēt materiālu, bet to, kas ir filmēts pirms 20 gadiem. Atradu bēniņos kasti ar kasetēm. Domāju, kaut kā ir jāiemūžina tas viss, kas tur bijis. Un es skatoties tās kasetes, sapratu, ka esmu ļoti daudz filmējis ne tikai Sērģi ar Asmani, bet arī citus braucējus. Līdz ar to iedomājos, ka tas varētu būt interesanti arī viņiem, parādīt saviem mazbērniem, ja, kā viņi kādreiz gāzējuši un kas ar viņiem kā noticis. Bet mēs, ka tie, kas tagad lieto YouTube un tā jaunā paudze, liekas, nesaprat jau pašu sākumu tām stāstam. Kas tas ir kasete? Nu, kasetīte tas bija nesēs. Tas šitie. Jā, šitie visādi. Bet sākām jau, tas viss tika filmēts tādās maziņajās, ar rokas kameru tika pārveidots pēc tam caur datoriem, pārdzīts jau profesionālās, kas tajā laikā skaitījās televīzijas formātu. Beta kam kasetes un nests uz televīziju. Es vispār biju ar bažām vēru vaļā skatoties, ka kaut kādas 99. Gada kasetes gadījumā nebūs sakaltušas, salipušas vai maz tur kaut kāda skaņa būs vai bildīti neraustīsies. Līdzutai atbalstīts Sērģis ir apārstēt kāju, atšķirībā no citām reizēm un braucējiem, piebrauc nevis piestuma mots pie starta barjeras. Arts sagatavo starta vietu, netālu stāv brāļu Vilemsen, kuri pēc incidenta pirmajā braucienā nav pat pienākuši atvainoties. Otrā brauciena starts Sērģim izdod pietiekami ātras, taču savainotā kāja traucē ieslēgt nepieciešamo pārnesumu un pa priekšu visiem aizbrauc francūžu Barat ekipāžu otrajai Vilemseni, bet trešie Sērģis ar Asmani. Pārliecinošais Vilemsen atrāviens no Sērģis šķiet jau gatavo holandiešu līdzutēs šampaniešu dušai, taču daudzu plāni izjūk jau brauciena vidū. Vispirms lielā tramplīna grāvī izpildes vāciets Venigers ar līdzbraucēju, bet tad noslāpst labi braucošā holandieša Kopa motocikls. Līdzutēji skatām pazūd arī brauciena līderi, kas bēgot no Sērģi ir nobeiguši savu motociklu motoru. Un tā pelnīti pa priekšu visiem brauc varonīgais Sērģi Unestīs pārstāvis Kristers ar savu kaujas biedru Arču. Latvijas ekipāžas fani, kas bija braukuši uz Čehiju, bija sagaidījuši savu favorītu pirmo triumfu Jiņiņas trasē. Par puiku uzvaru priecīgs arī Jānis Sērģis, kurš bija klāt Čehijā. Tajos laikos, kad Sērģis ar Asmani brauca un vinnē, būtībā nebija nekāda YouTube, nekādu soc tīklu, bija tikai televizors un nekas. Nu, arī mājās skatīties pats savu kaseti. Tad, ja tavs raidījums tajā laikā populārs, nu, tad to redz visa valsts, ne? Jā, tā bija. Rādīja valsts televīzijā. Raidījumam bija auditorija līdzvērtīga panorāmai. Visur, kur bija apraide, tur varēja redzēt. Zinu, ka cilvēki pulcējās mājās, kurās bija labāks tas signāls. Ja, un tie, kas kam švaki bija redzamība, tie gāja ciemos pie kāda, rīkoja tādas vakarus. Tur, nu, labi, tas redzījums gāja 15-20 minūtes kā nu kuru gadu, ja, bet toties cilvēki to uztvēra kā pasākumu. Ņēma līdz ēdienas dzērienus, kā saka. Koncentrējā, desmais un tēja. Jā, un skatījās. Jo lai gan rezultāts jau bija zināms, jo to jau es biju par radio pateicis, tāpat bija nopublicēta avīze jau sen jau. Bet tāpat skatīties, kā tas notika, cilvēkiem interesē. Svētdien ķegumā pulcējās stiprākās pasaules motokros ekipāžas, lai piedalītos 10. Pasaules čempionāta īstiņas posmā. Krītot starta barjerai, sportisti raujas uz priekšu uz pirmo pagriezienu, kur bieži vien notiek sadursmes avārijas, taču nepatīkamākais notiek jau krietni ātrāk. Avarē holandieša Van Verven ekipāža. Aiz viņiem iesprūst viesi no Austrālijas, taču pārējie brauc tālāk. Priekšā visiem Zviedra Soderkvista ekipāža, kā otrie no starta burzmas izkļūšu pasaules čempioni, bet viņiem seko Igauns Kaurits un brāļi Vilemsen. Izbraucot lielā skatītāja puļa priekšā, Sērģis ar Asmani ir jau vadībā. Beidzoties pirmiem aplim, arī Vilemsen ir pakāpšies augstāk un nu jau brauc kā trešie. Skatītāji tūkstoši atbalstīt pasaules čempionu demonstrē skaists leciens un šķiet, ka attālinās no sekotājiem, taču arī Vilemsen uzņēmuši augstu tempu un zina, ka Sērģi atlaist nedrīkst. Tā viņi panāk, apdzen ziedrus un metas pakaļ latviešiem. Mūsējie tiek panākt un brāļi izpildu pirmos apdzīšanas mēģinājumus. Nedaudz vēlāk viņiem tas arī izdodas un pasaules čempioni tiek apsteigti. Kad līdz brauciem beigām ir atlicis vairs tikai viens aplis un noķert Vilemsens ir patraucējuši vairāk atpalicēji, motokros atgādina, ka tas ir tehniskais sporta veids. Uzreiz pēc brauciem motociklam ar numuru 1 tika mainīts motors, bet par to, kas notika, lai stāsta Kristers Sērģis. Fakts ir viens, ka kloģvārds nebija jaunas šo sacensību, un cik viņi bija veci, to mēs tikai varam zīlēt, tā kā tā ir viņa kļūda. Nekādas provokācijas nevarētu būt aizzāģēt vai kaut kas līdzīgs? Es baidos, ka nē, vienkārši.
Viņam ir vienalga, kurš uzvarēs, vai mēs ar Viljamseni uzvarēs, vienalga Cābels, un Cābels būs pasaules čempions. Tad tu, cik var noprast, brauci līdzi mūsu pasaules čempionāta dalībniekiem Blaksāģa motokrosā, Sērģim ir Asmanim, ja? Jā, sākumā kā radioreportieris no Rādijas VH tika sūtīts, komandēts reportēt satiksmes rezultātus, un tad vienā skaistā dienā nolēma iegādāties kameru un sākt to filmēt, jo nebija pat arī domas par raidījumu, lai gan 99. Gada materiāls Zebra saņēma kaut kādus mazos, bet sižetiņus taisījāt. Nu jā, tajā brīdī mēs tā kā rādījām, un viens cits nerādīja, un tā kā mēs sākām, Sērģis ir Asmani tajā gadā dabūja pirmo reizi sesto vietu pasaules čempionātā. Mēs jau viņus tā kā mazliet rādījām. 96. Varētu būt kaut kādā to laiku, ja? Un tu tad pieslēdzies, kurā gadā viņi tam pasaules? 97. Gadā aizbrauc pirmo reizi uz Holandiju, noziņot radio ēterā par viņu pirmo čempionu titulu, pēc tam 98. Par otro titulu, un 99. Jau ņēma līdz kameru. Tas nozīmē, ka tu esi bijis klāt visiem viņu tiem pasaules čempionu tituliem, visus tos pasaules čempionātu gadus. Nu, tos pirmos divus titulus tikai tajā izšķirošajā beidzamajā posmā. Jā. Tad es biju, bet tā pārējos no 99. Līdz 2003. Gadam. Nu, 2003. Gadā vairs ar Asmanis nebraucu, bet jā, es uz visām sadensībām braucu. Kā, bet tu šis cilvēks, kurš beidzis Latvijas valsts konservatoriju, nu, mākslinieks pēc dabas, kā tu vispār nokļu tajā motokrosa vidē? Nu, es tā īsti pats arī nesapratu. Man motokros interesēja gandrīz nemaz. Interesēja sports, un tajā laikā es strādāju Rādijas VH, un reklāmas daļā es biju. Un Nels bija man reklāmas klients, vārds pa vārdam ar Nels vadību. Viņi teica, nu mums redz ir tāda lieta, ja, ka mūsu sportisti iet uz titulu pirmo, ja, un tas tāds nebija izgadījums. Un es aizgāju pie programma direktora, saku, varbūt ir vērtīgi Nels maksā, varbūt ir vērts mums aizlidot tomēr uz turienu aizbraukt ar Nels autobusu, fanu autobusu uz to Holandi. Un Latvija, mēs būs Radijas VH, būs pirmie, kas uzzinās. Jūs tiešraidē. Ir mums čempioni vai nav. Tā arī bija, un pēc tam tā visu viņu sagaidīšana arī tika organizēta savu rādžiņu. Tur no Grenstāls, Vēja brāļi veda, eskortēja viņus uz caur sporta pils pagalmu, kur sagaidīja fani, pēc tam uz cēsīm tālāk. Nu, tur bija tāda riktīgs pasākums. Nu, un otrā gadā tas pats stāsts tikai uz Vāciju aizbrauc jau kopā ar Nels faniem. Tad tā gada beigās tad Kristers piedāvāja nākt pilnvērtīgi strādāt viņiem, jo cik sapratu, ka tā uzmanība viņam sākt noņemt laiku no viņa tiešajiem pienākumiem, kas ir saistīti ar sagatavošanos satensībām un satensībām pašām, ka es uz sevi paņēmu to publicitātes daļu gan darbu ar faniem, gan darbu ar presi. Mēs rīkojām gan tās pēcsezonas preses dienas, tur cēsīs. Uz vizināšanas bija mums. Mēs taču paši braucām. Jā, mēs tu stūrē, es sēdēju. Jā, bija tāda lieta. Nu, tad kopš tā 98. Gada skaitījos viņu preses atašais. Bet tajā laikā neviens nezinājis par tādu amatu, kaut kāds tur sabiedriskās attiecības un kaut kāds preses cilvēks. Nebija, tas bija kaut kas pilnīgi tā kā tu eji mežā, kurā neviens nav bijis, ne? Nu, pilnīgi tur nebija. Nu, ja varbūt pasaulē un Eiropā jau sen zināja, kas ir PR menedžeris. Bet ne jau Blaksāģa motokrosā? Nē. Nu, lai gan par publicitāti jau var atbildēt arī pianistam. Ja? Nu, jā. Viņš spēlē klavieres, tu viņu popularizē. Nu, tā tas notiek. Bet šajā gadījumā nu, tiešām nebija mums mācību grāmata, no kā to darīt. Un gāpām tiem grābekļiem paši, cik nu, kā saka, mācējām. Un tad saka, ja rezultāts ir tāds, ka viņi kļuva par populārākajiem sportistiem valstī un sporta veids tika popularizēts, tad kaut ko mēs darījām pareizi. Ja? Tas jau ir tāds saistītais loks, ka ja tev nav tā popularitāte tāda, ka pieņemsim Sērģim ar Asmanu bija. Tev ir grūti aiziet pie kāda, kurš nav, teiksim, nav tēmā. No nulles tev grib varbūt būt gatavs atbalstīt, bet prasa, kas tu esi. Es esmu tas un tas. Jā, kāda tev sasnieguma? Nu tādi. Bet es aiziešu šo kaseti
Es parādu, reku, tu būsi uz kasetes, tu būsi, es nofilmēšu tieši tā, kā tev vajag, jo es pats filmēju. Es pats, tu būsi uz moča, jā. Jā, tu, es tev nofilmēšu tavu logus un parādīšu tik sekundes, cik mums ir sarunāts, jo es to pats daru. Es gan filmēju, gan montēju, un arī pēc tam arī taisnojos, ja? Ja kaut kas nav sanācis, bet katrā gadījumā tas laiks bija, plus vēl viņu tie panākumi, tie tituli, kas man bija ļoti viegli duris vērās vaļā. Time now for a special thing, a World Championship duo, sidecar cross world champions, Kristis Segis and Artis Razmanis from Latvia. Tie sponsori logotipi, kas ir uz šī, teiksim, tajā laikā, es skatos, daudz bija, bet kādā vienā brīdī arī pieslēdzos te administrēšanai, kas saucās, teiksim, sponsoru piesaisti. Un Kristaram ar Arti, es domāju, neslikt pienesumu. Ja tu man bija reklāmas daļā rādio strādāja, tu varēji saprast, jā, jā, kas man ir bija, man bija gan tie kontakti, gan arī sapratu, kas notiek. Nu, un plus tā televīzija, kas ir ļoti labs veids, kā popularizēt uzņēmumus. Ja? Bet es gribētu teikt, ka tā bija milzīga iziešana, kā tagad saka, no komforta zonas. Ja tu taču darīji to, ko neviens nezin, kā jādara, un tev tikai bija skaidrs mērķis. Un kaut kā tu to dabūji gatavu. Un darīja viens pats piecas cilvēku darbi. Nu jā, gulēja teltī pie Nels busa. Un filmēja visu dienu. Filmēja visu dienu. Jā, safilmētas. Tagad paskaitīju kaut kur vairāk 80 stundas ir melnā materiāla, ko es šobrīd lieku kopā. Ir tagad YouTube ap 12 stundām jau salipināts un esmu gandrīz pusē. Tad tas ir tie visi lidojumi. Nebija jau kādreiz, kā tagad ir no Rīgas, tur cikiem tam 70 tiešie reisi. Tur jau bija tikai Kopenhāgena, Frankfurte un Helsinki. Un tad caur turienu kaut kur man bija jālido uz tām satensībām, ar divām, ar trim pārsēšanām. Un tad brauca mašīna uz to trasi un citreiz iebrauc vēlā naktī, gulējas vārtiem mašīnā, kamēr atver tos vārdus vaļā, tad tu ierodies tajā trasē un reiz tev jāsaka kaut ko filmēt. Knapi tu esi, kā saka, sviestmaizi apēdis un, nu ja kāds domā, ka tas bija baigais cukurdarbs, un tā īsti nebija. Tad dabūju mazliet iesvīst, un vienmēr tas uztraukums, ka es kaut ko nepaspējuši nofilmēt, ja kaut kādu startu nogulēšu, ja man, nezinu, būs tehniskās kaut kādas problēmas ar kameru, ja būs brāķīga kasete. Vai akumulātors. Jā, stress arī tur bija klāt. Ja. Paldies Dievam, visus startus nofilmē, gandrīz visus finišus nofilmē, un beigās... Daudz avārija arī nofilmē. Jā, kaut kāda... Čutene uzradās, ka es sapratu tās vietas. Es skatos tagad tos savus pirmos gadus, ka es kādreiz, kad es piekļuvu tikai tām vietām, kur publika piekļūst. Ja, tas bija viens rezultāts. Pēc tam jau, ka es sāku akreditēties kā žurnālists, ja, kad es jau varēju iekļūt kaut kādā trases iekšienē, tur, kur cilvēki man nestāv priekšā, ja, trīs rindās. Tur uzreiz rezultāts savādāks, un es arī varēju tās vietas piemeklēt, atrast un redzēt, kur potenciāli varētu būt kaut kādas... Nu, kur nav cilvēku priekšā. Jā, problēmiņas un safilmēju, jā, pieteikam daudz tādas visādas kuriozas situācijas. Atkal ātrākais ir Soderkvists, arī Sērģis turpat. Toties Vilemsenim startā neveiksm un brauciens jāsāk no 20. Vietām. Jau vairāk kārt esam dzirdējuši, ka holandiešiem visi līdzekļi ir labi, lai apdzītu konkurenci. Arī šoreiz piedāvājam apdzīšanas manevru Vilemsena gaumē. Bet tikmēr no sekotājiem attālinās divas ekipāžas – Soderkvists Silvants un Sērģis Rāsmans. Nu, šīs kasetes, ko es kādreiz apkopoju pēc sezonas noslēguma VHS-ā, tika tirgotas pasaules čempionātu dalībniekiem un visiem tiem, kas par vēlēs iegādāties. Tad no tām tika arī daudz, kas sadzīts iekšā tajā pašā YouTube. Un es pastījos viens igaunis, tos materiāls bija tā, nu, vairāk kā miljonu skatījumu, bet tas jau nu, tad šo visu gadu laikā. Un tad es viņam uzrakstīju, es saku, nu, varbūt tev pietiek pelnīt ar maniem video, es saku, nu, lūdzu, izņem ārā. Un tad viņš saka, ok. Arruzulīt, viņš jau ņem ar kā. Jā, viss. Viņš tur, viņam skatījās to viņa kanālu, tur ir dažādi sporta veidi, un viņam tas blakusvāģu video, lai gan bija viss skatītākais, bija tāds galīgi kā, nu, tāds... Margināls. Jā, nesaprotams, kāpēc viņa tajā kolekcijā iemaldījies vispār. Ko, bet tagad tu esi uztaisījis tagad YouTube zaru, kurā ir tikai blakusvāģu motokross, sidecar cross, tad, ne? Jā. Nu, tas iedzem manu vārdu, Tomas Cīrulis jāmeklē ir, vai sidecar cross,
vai, jā, bet katrā gadījumā mani iegūglējot manu vārdu, tad YouTube noteikti piedāvās šos manas sērijas. Jā. Tas ir pasaules čempions, tur jau dalībnieki redz sevi no jebkuras valsts. Vienalga, tie vācieši, holandieši, itāļi, jebkas taču. Jā, es tagad saņemu atsauksmes un intereses izrādījumus no tiešām visas pasaules, kur cilvēki nesaprot, kā var ar trīsriteņu motociklu lekt 30 metru tālumā, jā, un viens čels vēl kājās stāvot to dara, jā, vispār, un pie trubiņas turoties. Jā, tas ir ejošs materiāls, ja tā var teikt. Latvijas un Holandas ekipāžu cīņā tā aizrauja skatītājs, ka tikai retais ievēro, kā brauc pārējie. Taču braucienu vidū Sērģa ekipāža tehniski defektu dēļ sāk atpalikt. Tas dod iespēju Viljamsoniem atrauties, bet tikai tad, kad klātesošiem šķiet, ka Vilīši atkal uzvarēs, sākas pats interesantākais. Sērģis divu apļu laikā noķer holandiešus un apdzen viņus. Skatītāji, kuriem nav redzami tehniskās palīdzības boksi, domā, ka Viljamsoni ir atteikušies no cīņas, taču pēc brīža viņi atkal parādās trasē. Tomēr nobraukuši pusapli, atstāja trasi. Kā izrādījās vēlāk, viņu motociklam radušās problēmas ar amortizāciju, bet saņemt no tehnisko palīdzību neatļautā vietā, viņi šākā tā būtu saņēmuši diskvalifikāciju. Un te lūk ir laimīgais brīdis. Kristers Sērģis un Arts Rasmanis finišē pirmie, kobertējumā atjaunojot 4 punktu pārsvaru pār Viljamseniem. Tas pats sākums bija kurjos, ka tu vēl filmē, bet nesi mums tā kā uz raidījumu to rādīt. Un es tev vienreiz saku, Tomas, vajag tādu vidējas plānus un tūplānus, vajag motociklu, riteni, ķiveri. Nu labi, tu saka, būs nākamreiz, skatos akali koplānā. Un tā, ka es tev kāpēc ir koplāna, saku, nu kā, bet man jau sportistiem vajag iedot arī trases analīzē. Un es saprotu, ka tev ir viena kamera, tev ir pilnīgi dažādas prasības no televīzijas, no sportistiem savas, un tu tagad mēģini to visu izērēt. Nu, tas ir cilvēks orķestrs, tas galīgi nebija vienkārši. Man jā, bija tajā dažādi paralēlie uzdevumi tajā laikā arī. Piemēram, ka daudzi interesējās, kā tā, ka Kristers vinnē tos startus. Vai ne? Kristeram, protams, ir sava starta ņemšanas tehnika, vai ne? Un tur ar viņu sacensties bija grūti. Bet vienreiz es netīšām pamanīju savu uzfilmotāju filmā, ka tās starta barjeras krīt nevienādi. Ka rudens lapas tur ātrāk vēlāk bija ieķērušās. Jā, nu tur, nezinu, mehānismi nebija tik labi citās trasēs, kad un es Kristaram rādu pa kadram, čik paskaties, tu vēl stāvi, skaties uz to barjeru un rektā uz blakuši, tais te jau 3 metri jau pabraucis, jo barjera jau ir nokritus gandrīz. Viņš saka, nu viss, tātad man bija uzdevums iet tur filmēt kaut kādas solo klases, kas pirms viņiem brauca. Viņš saka, nu filmē reku no pirmās līdz 10. barjerai. Nu es eju tur filmēju. Skatos un pēc tam pa kadram skatāmies, kā tās barjeras krīt, vai viņas krīt vienādi, vai tomēr krīt. Un jā, citreiz bija, es pieļauju, ka dažreiz pat arī Viljamsonam bija pārsteigums, ka pēc Sērģis stājas tieši pie tās barjeras, nevis pie it kā nav labā špūra. Jā, nu, kur vajadzētu pēc loģikas nostāties. Ja? Bet es domāju, ka tur Kristaram būtu savi komentāri par šo tēmu. Bet, lai gan tas bija viens no maniem pienākumiem, tādiem papildus. Ja? Tāpat tās. Es daudz līkumus jau renofilmēju, kā to ir tāpēc vien, ka redzēju, ka pieņemsim špūris izejā ir milzu akmens, kur jau divi, trīs ir sasituši ratus savējos. Es te brīdī izslēdzu kameru un ar mietiņu rādu nu, špūrīti, teiksim, arī, nu, kur būtu jābrauc, lai nesanāk šmuts nu, jā, beigās. Tu vajag mērķi, jā. Nu, te brīdī jau es esmu tāds komandas spēlētājs, ja tā es drīkst atļauties nosaukt. Ar Kristera Sērģa un Arta Rasmaņa uzvaru noslēdzās šī gadsimta beidzamais pasaules čempionāta brauciens Latvijā. Līdzjutai sajūsmai nav robežu. Viņi ir sagaidījuši to, uz ko sviediem bija nākuši Sērģa uzvaru. Un ja ne šī tehniskā kļūma pirmajā braucienā, latvieši beidzot izcīnīt Latvijas lielo balvu. Liek brīnišķīgi, tie, kas bija atnākuši līdz just mums, tas bija jūtams. Viņi ļauj trases malā, ko spēja, un es saku, tas ir fantastiski, ka cilvēki atrod laiku un vēlēšanos atbraukt un pajust par mums, un tas ir forši. Ko, bet nu, tie čaļi tomēr baigās personības, ļoti spilgts, gan Sērģis, gan Rasmanis, un ļoti jaudīgi, un arī ļoti tādi principiāli, un nu, viņiem ar tur negāja viegli, viņi tur savā starpā, nu, ne tā, ka baigi labi satika. Kā tu tur pavidam izdzīvoji? Es pats brīnos. Man bija, es tur pārāk nemaisījos, laikam tāpēc, tur ar saviem padomiem negāju, jo kas tais, teiksim, cik tas no tāda sporta veida saprot, ja? Tak vienīgi no to, kad var to špūru parādīt kādreiz.
Bet to, ka es analizēju, es filmēju piemēram Vilemsena ātro apli, rādīju Serģim. Serģis saprata, laikam, kaut kādu manu pienesumu arī tajā rezultātā. Un nu, dabūju pa mīci arī šad. Tad, protams, tā tīri tēlēni izsakoties, nu, nav jau ļoti tādi pūkaini tie cilvēki. Nu, neviens čempions nav jaukumiņš. Nē, nu, ja tā, viņš ļoti grib vinēt, jaukumiņš, viņš arī... Viņš nebūs čempions. Nē. Tur es pat nezinu, kurš pasaules čempions, kādā sporta veidā būtu tāds tiešām maigais čalis, kurš var visiem pamierīgo. Nu, tā ir tāda no uzvarētāja blakne. Viņš nedrīkst būt Jā, baigais jaukumiņš. Jā, es to pieņēmu, es to sapratu. Un skaidrs, ka norī kādreiz to ziņu, ka ja jūtu, ka tas nebija īsti taisnīgi, ja, bet sapratu to, ka es to ne jau tāpēc, ka tagad apraušu ar papēdu un iešu mājās, ja, bet daru to, turpinu, nu, strādāju, ņemu vērā, ja ir kaut kas vērā ņemams un turpinu. Kas varbūt bija tādi kaut kādi kritiskākie brīži vai bailīgākie brīži tajā motokrosa laikā? Ir aizlidojis nepareizo lidostu, ka pieņemsim man, nu, ja tagad ir Google Maps, var izmeklēt to vietu konkrēto un tev pilnīgi paskatīties fotogrāfijā, kad tur izskatās, tajā laikā es braucu pēc nu, ceļa Atlantiem. Ja? Pēc papīra grāmatas. Jā, pēc papīra grāmatas, un tad es domāju, uz kurieni jālido, nu, tā trasa tur Francijā kaut kāda, Castellon, de Lacau, kas tur tāds, kuras ir 16 gabals, baigi līdzīgi nosaukumi. Nu, es saprotu, ka jālido arī uz Nīcu. Nu, un tad aizlidoju tur, un tad, kad es tur esmu piezemējis, saprotu, ka es esmu nepareizā lidostā, un man ir jābrauc 600 km, nevis 150, kā bija domāt. Nu, tad pats arī apakaļ svētdienas vakarā, jā, tad... Jo biļeti tur pabagāt? Protams, no tās pašas Nīcas, jā. Klobā, bet vien brīdī arī kaut kādi tiesu darbi viņiem, tur viņi kaut ko plēsās ar to federāciju. Kas tur bija? 99. Gadā, kad bija izšķirošais posms Šveicē, un Vilemsenam no braucienu laikā tika sniegta palīdzība no malas, tad to es biju nofilmējis. Daudz līdzvietēji uzmodrināt Serģis Rasmana apēdnē mazums putekļu, un ir jau ceturtie, kad Vilemsen kārtējo reizi izceļas. Iesprūduši trases apmalē saņem palīdzību no malas, kas Startautiskās motokros federācijas noteikumos nav atļauts. Uzreiz jāpiebilst, ka Latvijas komanda par šo notikumu iesniedz protestu, ko sacensību žūrī uzskatīja par nepamatot. Lai nu kā, bet apstāšanās atmet Vilīšas atkal uz 13. vietu. Tad Nels ekipāžas atbalstītājs, viens no Holandas, viņš teica, tu redzēji, saka, jā, es redzēju, bet esmu nofilmējis. Viņš, ka tu vispār nav variants, sniedzam protestu un tur ir... Kā nu ir vērts, atdabot pirmu vietu pasaules čempionātā? Jā, tāpēc, ka tur izšķīrās viss. Jā, tajā gadā viņi zaudēja pa vienu punktu tur čempionātu Vilemseniem. Nu, un tad tajā brīdī gāja garām Artis un pēc brauciena. Un viņš, kā saka, piekrita parakstīt to protokolu, iegāja žūrijas istabā, uzrakstīja to protestu. Tur protestu tajā brīdī, nu, ar to neko, teiksim, nepasāka, lēmums netika pieņemts. Nu, šos, kā saka, turpinājās. Nākamā instancē jāsniedz iekšā, ja vēlaties kaut kādu rezultātu. Nu, un tie, tas vidiks manējais izskata, nu, visiem šķita tik pārliecinoši, ka tur nu, nav varianti. Tur ir jāmaksā tā protesta maksa un jāiet cīnīties. Tā būtībā FIM vadība ir skatījusies tavus video materiālus. Jā, piedod, tas ir vēsturiski svarīgi. Vairākas reizes vēl vienu to pašu kadru. Bet to, ka otrā braucienā vēl piedāvām Vilemsenu nefinišēja. Un Serģis Rasmani ieguva pietiekami punktus, lai viņu gadījumā, ja tā pirmā brauciena rezultāti būtu kaut kādā veidā ietekmēti ar kaut kādiem FIM lēmumiem. Nu, ko tev vietu zemāk vai minūtu, kaut kādu sekundu sodi? Jā. Iedotu kaut ko un visu, un viņam tā punkta tajā gadā nepietiktu. Nu, tad līdz ar to braucām uz Ženēvu un es kā liecinieks ar savu video, startējām tur tiesā, kur Vilemseniem pretī arī blaku sēdēja advokāts un bija sagatavojušies. Un tad runa bija par to, ka kas tas par cilvēku tās bija, kurš pieskrētu to mietiņu izrāvu, un vai tas bija viņu fans, vai tā dzeltenā cepura bija pietiekami dzeltena viņam galvā, lai varētu uztīt pa Vilemsenu fanu, nu kaut ko tā. Bet beigās nu, protestu noraidīja.
Vilemsen kļuva par čempioniem tajā gadā un Serģim Rasman nācās turpināt trenēties, lai varētu atspēlēties trasē, nevis ar papīru mētāšanu. Tas ir redzams, ka šobrīd tie līkumi ir rakstīti tikai interesi pēc laika, jo viņus var neievērot, var pārrakstīt un tā tālāk. Un es nezinu, kadrā ziņā mēs brauksim, cīnīsimies un gribam uzvarēt. Kā tu jūties tad Ženēvā? Nu, patiesībā pirmie vārdi par lūpām nāca diezgan gausi. Nu, bija grūti pateikt kaut ko tādu sakarīgu. Un es pēc tam tā padomāju, ka galu galā ir mērots ļoti liels ceļš, ja, un tagad kaut ko noklusēt būtu ļoti muļķīgi. Ja mēs esam uz turienu aizbraukuši, tad mums trietā ir jāaizstāv savas intereses maksimāli. Un pēc tam es tur runāju bez problēmām. Un es domāju, ir vai nav, vienalga nav ko zaudēt, tur ir jāiet uz visu banku. Es saku, man lielākais rūgtums ir par to, ka Viljamseni aizbrauc drausmīgi lielīgi. Ja. Neizstāstām lielīgi, viņi aizbrauc atpakaļ uz Holandi. Par to man vislielākā cēme, kad mēs zaudējām. Tas ir, nu nezinu, es nevaru izstāstīt to. Vārdiem to nevaru pateikt. Nu, cik reizes viņi pēc tam atspēlējās? Trīs vēl. Varbūt, ka tieši tā reize viņiem lika sadusmoties un pierādīt, ka viņi ir ātrādi. Jā, bet tur tai gadā bija, nu droši vien tas bija kā tāds, nu, vēl viens no motivatoriem. Ja? Bet ja tai gadā bija tajā FIMA lēmumos to, ka nu, tas sportam nāks tikai pa labu, ja tagad čempions pēc divu Serģi un Rasmaņa tituliem tomēr būs kā cits, vai ne? Nu, tas būs radījis interesi. Nu, no tāda viedokļa jau jā, vai ne? Ja FIMS domā par sporta veidu popularizēšanu un par tādu, ja jau reiz viņi atzinuši, ka šis te moto sporta paveids būs pasaules čempionāta statusā, tad viņam jādomā par tā sporta veidu popularizēšanu. Ja tas ir viens no veidiem. Nu, ja tas drāma no tā palielinājās. Ļaut uzvarēt arī citiem. Ne? Nu, ja tā kā Šumahers vinnē 7 gadus visu nākamo. Kas tur būs, jā. Tas ir svarīga lieta. Un kā tas viss beidzās tev tā filmēšana? Nu, tās kasetes tev ir pilns, bet kurā brīdī tas apstājās? Nu, 2003. Gadā, kad nofilmēja pēdējo sezonu, paveicās nofilmēt, kā Kaspars Stupelis izcīna savu pirmo čempionu titulu. Tas arī paliek vēsturē, jo neviens cits to neizdarīja. Tā kā pārņem stafetes, tajā brīdī Stupelis uzaust, ja? Tajā brīdī jā, Stupelis bija Viljamsena komandā, un viņi izcīnīja to titulu, kur Serģis ar Verbrugi pārliecinoši braucot, kur faktiski bija jāvin gandrīz vai visi braucieni, tas bija nākamais, es domāju, Kristera vēlme ieiet vēsturē vinnējot tos visus braucienus, pieņemt pasaules čempionātu, jo iepriekš viņš visu sezonu vinnēt. Pasaules tajā 2002. Gadā. Viņi, ja nebija tehnisku problēmu, tad viņi nu, būtu vinnējuši, domāju, visus braucienus. Lai gan Francijā tur, man liekas, aizgāja greizi dēļ kaut kādas fiziskās kondīcijas tur nesagāja ceļiem uzvarēt braucienu, bet Kristers, domāju, tajā gadā ar Verbrugi gāja uz to, ka ir jāvina tagad visi braucieni. Nu, un kas no tā sanāca? Nevinēja. Tehnika daudzreiz pievīla. Lai gan tā, kad brauc, tad viņi brauc ļoti pārliecinoši. Klaudi, tev ir 20 gadus vecs video arhīvs kasetēs, kuras mūsdien jaunieši pat redzējuši nav, un viņu tagad cilvēki turpina skatīties, bet tev taču, nu, tas ir tikai kaut kāds entuziasms. Tev tur ir tūkstošiem skatījumu, bet nu, to skatās visi tā laika fani. Nu, tas nav biznes. Es paskatos analītikā tajā YouTube, un tur ir jā, 11 gadnieki maz skatās. Jā. Skatās 40 plus. Jā. Un tie, kas tur sevi atrod un kas sevi ierauga. Es jau iemontēju ne tikai braukšanu, es iemontēju tur arī dažādas, teiksim, nu, vēsturiskas personības, viņas ir Jānis Serģis, tur ir tas pats Sips, kurš, nu, kuri nav starp mums vairs starp dzīvajiem, nu, kuri tāpat paliks vēsturē, kā nu, teiksim, leģendāras plakusvāģu personas, ja? Jo es domāju, ka arī tam ir jāpaliek tajā vēsturē, ja, kad varbūt gluži arhīvā nenodošu, Latvijas arhīvā nododot tad tikai tur pieprasot tos materiālus, tad tiktu klāt tā YouTube, tomēr ir daudz reiz pieejamāks nesējs, ka... Nu, tā ir laba vieta, kur glabāt vēsturi. Jā, nu tagad es saku, ka tā geogrāfija, kas parādās pie skatījuma,
Protams, ka ir Eiropa un Latvija, ja, tas ir pārliecinošā vadībā, bet nu, to, ka ir Austrālija, ka Jaunzelanda, Amerika daudz skatās, tas ir interesanti, jo šis, teiksim, tik eksotisks pasākums, ka cilvēki aiz pārsteigumu vien viņu skatās. Viņu zīves nav redzējuši moķis ar blaķenu, kur nav sacensībā. Jā. Nu, ko jaunie cilvēki, tā kā jums ir kaut kas šobrīd filmējums, mēģiniet to filmēt tagad, pēc 20 gadiem tas būs superīgs arhīvs. Tas tā kā nopirkt kaut kādas akcijas vai kaut kur ieguldīt naudu vai investēt savu laiku un enerģiju. Bet mēs varam tiekamies atrumciltī LMTV televīzijā. Uzredzi!